es laikam vislabāk pazīstu mūsu rakstnieku, būs ļoti daudz, ko es nosaukšu. Pirmkārt, Leonards Inkins, viņš ir rakstnieks, filmas autors un komponists. Tātad, strādā viņš vēl Radio Merkurs raidījumu vadītājs. Tā kā ļoti talantīgs, labs cilvēks, viņš ir uzņēmis šo filmu. Un nu, mums bija tāda īsa sazvanīšanās, un Leonards piedāvāja noskatīties Alūksnē šo filmu. Pateicoties, protams, jūsu direktorei, Ilzei Rīviņai. Pēc mana zvana, un pārunājot ar direktoru, viņa teica, jā, bet tas jāredz bērniem. Un tā tad tapa šī diena. Protams, pateicoties arī Aivaram Fominam, kas man atbalstīja visur, nāca līdzi, un mēs līdz šim arī esam nonākuši. Nu, un tad tālāk, nu, laimīgi skatīšanos. Labdien! Es jūs ilgi nekavējuši ar gariem stāstiem. Es pateikšos skolas vadībai, pateikšos Jānim, pateikšos pāriem deputātiem, kas to visu ir organizējuši, ka filmus mēs veidojam ar vienu nulu, lai viens cilvēks skatītos, par viņām domāt, varbūt nevienmēr piepris, bet tomēr domā. Bet kāpēc šī filma ir tapusi ar nosaukumu Būt Latvieti? Jūs taču visi esat kāpēcīši, ne? Es sevišķi mājās, bieži saka, kāpēc, kāpēc, kāpēc. Arī es ievietos jūsu lomā, un es tad gāju pie vairākiem cilvēkiem, gudriem cilvēkiem, un uzdevu viņiem visiem vienu jautājumu, kāpēc ir jābūt Latvieti? Un filmā ir tas, ko viņi atbildēja. Kāpēc ir jābūt Latvieti? Runa ir par to, ka valsts var pastāvēt tikai tad, ja viņā
ir spēcīga pamatnācija. Tas ir valstī dzīvojošās cilts, kad apvienojās vienā nācijā, tad valsts arī var būt gan saimnieciski spēcīga, gan izturēta. Tā būs tāda valsts, no kuras nebūs jāvēra. Bet ja valsts nebūs vienot, ja nebūs pamatnācijas spēcīgas valstī, tad valstī tāds īsts nākotnes nemaz nav. Varbūt tāds geogrāfisks nosaukums, kāds ieraksts un kāds simbols austās segās un zēķējs paliks, bet valsts vairs nebūs. Tā ir tā skumjā nākotne, uz kuru mēs patiesībā ejam. Un ja mēs nepretosimies, ja mēs necentīsimies izdzīvot, pretoties, tas nozīmē, ja neiet cīnīties un tur mašīnas kāds trenē, tas nozīmē pašiem būt citādiem. Pašiem ielūkoties sevi un pašiem pilnveidoties, pašiem kļūt par piemēru citiem, lai citi mūs atvērtinātu un atkārto, un tad arī mēs izdzīvosim. Lūdzu, ja ir jautājumi, tad droši jautājumi. Kāpēc jūs izdomājat radīt tieši par šādu tēmu? Labs jautājums. Es neteikšu, ka bieži, bet man tomēr nākās runāt skolās. Parasti jau tas notiek tā kā, ziniet, kā uz baznīcu iet divreiz gadā, tas ir Ziemassvētkos un Lieldienās. Tāpat arī man uz skolu aicina, kad nāk kaut kāda novembra svēta vai kaut kas tāds, kad tiekstīgs jāņemot, kāds ir atnācis, kāds vēl to parunājis. Un tad, kad es līdzīgi kā jums stāstu kaut kādas patriotiskas lietas, ka jādara tas un tas, jābūt tādiem un tādiem, tas ir tas arī, ko es filmas sākumā teikšu. Ka es redzu, ka manī pieklājīgi klausās, es sevišķi skolotājiem direktors ir blakus. Bet jums acīs ir viens liels jautājums. Apriekš, kam man to vajag? Es domāju, ka arī mācībās es diezgan bieži, pat es tās biju. Ja man bija kaut kas jāmācās, kaut kas grūts, es nesaskatīju tam jēgu. Nu, priekš, kam man to dzīvē vajag? Kur es to likšu? Man pietiek, ka es protu naudu saskaitīt, un vairāk es kur neko nevajag. Un lielākā daļa cilvēku tieši tā arī dzīvo. Tā zināšanas, ko viņa skolā iegūst, tās viņa skolā arī atstāja. Un tāpēc es sapratu, ka, lai jūs kaut ko stāstītu par patriotismu, par latviskumu, vispirms ir jāatbild uz šo jautājumu. Bet kāpēc tev to vajag? Izrādās, ka tas jums pašiem ir izdevīgi. Izrādās, ka tā jūs esat stiprāk un varošāk. Bet ja jūs no tā atsakāties, par to arī bija filma un tāpēc tā doma arī ienāca prātā. Ziniet, ir tāda līdzība par skolu, kad bērns mazāks vai lielāks, viņš uzdod sev un citiem to jautājumu, bet priekš kam man tajā skolā jāmācās? Priekš kā? Un tad vajag iedomāties tādu lielu noliktavu, kurā ir viss kaut kas, un tajā noliktavā strādā laiku un stants un smaidīja gonkuļi, un nāciet tur iekšā, un ņemiet, ko vajag, un nesiet prom. Viss ir pavēlēt. Ņemiet, ko jums dzīve ir vajadzīgs. Visu tur var darīt. Un jūs ieiet, paņemat alus kasti un šipšu pacīt. Iznākat ārā, alus beidzās, šipši ir apēsti, un nākat atpakaļ. Betonkuļi un tam tas vairs nesmaidīja. Viņi saka, notīri mani zābakus, tā būs čipšu pacīt. Tā ir līdzība par to, ko jūs skolā varat dabūt par velku, un ko jūs dzīvē nekad neviens nerozāks. Bet ja jums būs tāda bagātības, ko jūs skolā paņemsiet, jūs vienmēr dzīvē izdzīvosiet. Bet ja jūs atteiksieties labprātīgi paši no tā, jo jāsaprot, ka tā zināšanas jau nav vajadzīgs skolotāji. Viņi to jau zina, tas vajadzīgs ir jums. Ja jūs to iegūsiet un visu brīdi, kas jums palīdzies izdzīvot, tā nauda, kur jūs varat mantot vai kaut kur atrast, tā jau mantra tiks iztērēta. Tā var pazūst, jūs arī var apzīt. Bet lai atkal paceltos, lai atkal izdzīvot, šī zināšanas ir vajadzīgas. Lūdzu, vēl kāds jautājums ir. Es nezinu, vai skolā vai domāju tā, kā es tā domāju. Man ir tāds netikums. Es nekad neteikšu ne jums, ne citiem to, ko jūs gribat dzirdēt. Es teikšu to, ko es domāju.
vakar vēlreiz visiem Austriju kultūras namam. Ir prieks tie, kas jau te no pulkstens 3 darbojās augšā un lejā jau no pulkstens 4 pēcpusdienā. Bet nu ir pulkstens 17:05. Un šodien mums ir tāds, varbūt, ka, nu tā, jāsaka, tāds ļoti netradicionāls notikums, jo ir tā, ka tas laiks, kas ir no lāčklēša dienas līdz Latvijas dzimšanas dienai, mums ir ļoti nozīmīgs katram. Mēs atrast šajā laikā droši vien bieži vien domājam par to, kāda ir mūsu valsts, par to, kas esam mēs. Un jāsaka tā, ka no novembra mēnesis ir vispār tāds atceres pasākumu mēnesis. Ja? Un šis mēnesis patiešām smaržo pēc svecēm. Un līdz ar to arī mums, tad, kad vasarā, tas bija augusta sākums, ja nekļūdos, varbūt pat jūlija beigas, bija tā, ka divi jauki kungi no Alūksnes domes, respektīvi domes priekšsēdētāja vietnieks Aivars Fomins kopā ar domes deputāti Jānisa Dovņikovu atbrauca uz pagastu. Uzmeklēja mani, un pirmā mirklī likās, ko gan šie kungi vai gribē. Nu, ar priekšsēdētāju vietnieku varbūt mums tomēr ciešākas saiknes no iepriekšējiem gadiem, bet ar kungu, kas ir Jānisa Dovņikovs, kas ir Alūksnes novada domē šajā sasaukumā jaunais deputāts, nu, tā kā es pat labā pazīstamā nebiju, ja? Bet tad, kad kungi sāka runāt, tad konkrēti vairāk noteikti tas attiecās uz Jānisa Dovņikovu. Viņam bija piedāvājums. Viņš ir pazīstams ar ļoti jauku, ļoti cienējamo kungu, Leonardu Inkinu. Tajā mirklī, protams, arī šis uzmanis. Man tiešām piedodiet, bet nu, neizteica neko. Bet Jānim bija rokās A4 formāta izdrukāta lapiņa, uz kuras virsū bija rakstīts filmā Būt latvietim un anotācija par šo filmu. Un tā mēs parunājāmies, jo Jānis piedāvāja iespēju, ka ir iespēja tāda parādīt šo filmu arī šeit Alsiķu kultūras namā. Protams, tajā mirklī es sapratu, ka varbūt ar tādu ļoti skaļu nosaukumu Būt latvietim šo filmu, nu, tā kā jūlijs, augusts, cilvēkiem ir atvaļinājumi, cilvēkiem ir dārzi, cilvēkiem ir tiešām vairāk atpūta, nu, kad droši vien, kad tas varbūt tā neies kopā viss, ja, jo nebūs to cilvēku, kas paklausās, kas noskatās un tā tālāk. Un tāpēc radās doma, ka šī filma noteikti ir jārada šajā laikā, kad mēs tiešām atzīmējam mūsu valsts dzimšanas dienu, kad mēs svinam šos svētkus, dažs plašāk, dažs vienkārši savā sirdī, savās domās par to pārdomā un tā. Un tieši tāpēc šodien, 13. novembrī, mēs esam šeit, lai visi kopā nosvītu šo filmu. Diemžēl pasaulē un dzīvē ir tā, ka tas, kurš raksta tautas un valsts vēsturi, patiesībā programmē tautas un valsts nākotni. Ja latvieti pasaka, ka viņš ir karšīgs, ka viņam mīļākais ēdiens ir otrs latviets, tam viņš tāds arī paliek. Bet vispār šis teiciens, cilvēki nezina, kā viņš ir cienējis. 17. gadsimtā Krievijā, es vairs neatceros to vārdu, baznīca Krievijas baznīca ir atzinusi viņu par svēto. Šis baznīca svētais teica tā, ka Krievijiem nevajag būt dot mājas, viņus nevajag būt barot, jo viņi ļoti labi viens otru pašēri. Viņi pārtiek viens no otru. Un kāda gudra galva šo ir pārfrāzējusi un piedēļējusi latviešiem. Un man vajag, ka latvieši tā kļūs. Un es domāju, katram no mums šovakar ir, protams, katram savas pārdomas, katram savas savi iespaidi, varbūt savas domas. Katrs uztver pa savam, bet katrā ziņā man jāsaka tā, ka es tiešām esmu pateicīga Jānim, bet pirmais, protams, saku paldies jums, paldies par šo iespēju, paldies par to, ka ir iespējas iepazīt, varbūt tuvāk, un jāsaka tā, ka nu, lai jums veicās, lai jums veicās, lai mūsu arī varbūt turmākā sadarbība arī turpinās. Jācer, ka varbūt mēs vēl kaut ko pēc tāda laika varēsim ar jūsu palīdzību arī šeit redzēt. Un lai jums izdodās un veiksim jums. Paldies!
svinīgs to lielo vezumu gāžu. Jā, gāžu. Tikai tad, kad viņš atrodas īstajā vietā un īstajā brīdī. Pārējā laikā viņš var būt simtie cīnīši, viņi neko negāzīs. Bet īstajā brīdī un īstajā vietā. Arī klavieres spēlēt ir ļoti vienkārši. Ir tikai īstajā brīdī, īstais taustiņš jānospiež.